Līdz pat pagājušā gadsimta 70. Gadu vidum aizputes Livonijas ordeņa pils bijusi apdzīvota, te atradušies dzīvokļi vēlāk arī noliktavas. Pirms turpat 30 gadiem izstrādāts pils rekonstrukcijas projekts, tā īstenošanai vākti arī līdzekļi, taču nekādi darbi tolaik tā arī netika uzsākti. Palikušās pilsdrupas ir daļai iekonservētas, un, kā atzīst arhitekti, tad labas idejas neesamība ir bijusi par iemeslu tām, ka ar pili nekas labs nav noticis. Kā jums izskatās, tā pils ir reāli reanimējama, atdzīvināma, piepildāma dzīvība? Nu šķiet, ka tam jau vajadzēja notikt. Mums jau ir divi plānošanas periodi bijuši ar Eiropas naudu, un patiesībā varbūt tāds īsti labas idejas, neesamība ir bijis pa iemeslu tam, ka ar pili nekas nav labs noticis. Un jāiekāp vismaz tā vilciena pēdējā vagonā, ir jārada kādu vīziju pārliecinošu, ko var pārdot pašmājās un starptautisku. Vietēji ļaudis būtu akceptējuši, kas būtu arī reāla funkcija. Līdz ar to tās trīs skolu komandas, un mēs arī pasniedzēsim, radījuši tādu savu priekšlikumu, būs varbūt kaut kāds ideja kopums un arī telpiski vīziju reizējo arhitekti. Domā telpiski, parasti un piedāvā telpiskas risinājumus. Šodien, neskatoties, ka pils ir valsts nozīmes arhitektūras piemineklis, mēs varam paskatīties arī mūsdienīgi. Gan uz materiālu lietojumu, gan uz funkcijām pilī. Tā nav tikai, tas nav tikai vēstures artefakts. Tā jābūt dzīvai vietai. Neslēpšu, kāds noteikti piedāvās, ka pilī varētu arī reāli dzīvot cilvēki. Tā tas, būtu, tas tā arī bijis līdz 85. Gadam. Līdz ar to mēs kaut kā savās domās atgriežamies pie esošas situācijas un piedāvājam tādu jaunu skatu. Un, protams, ka tā pils var būt dzīvu vietā visā mūsu Latvijas nācija raksturīgām izpausmēm, dziedāšanai, muzicēšanai, teātra spēlēšanai, dzīvošanai. Arī Kaunikals ekspozīcijas tāds piemērs un piemineklis ar to mūdu struktūru. Un, protams, to pils ir lielisks skats. Jūs esat bagāti ar pilsētas ainavu, kā ir relatīvi nesabojāt pilsētas ainavu, ar brūzi, dzirnavām, baznīcu, muzeju, pili. Tāds skaists komplekts, ļoti nelielā teritorijā, Tebras upe pa vidu. Bagāta vieta. Varētu būt laimīgi cilvēki un laimīgi mazpilsēta. Par to, ka pils mūri varētu tikt apdzīvoti un pils kļūtu par sava veida magnētu ar vēl nebijušiem piedāvājumiem, pārliecināti topoši arhitekti no trim Latvijas augstskolām. Saglabājot pietāti pret vēsturiskajām vērtībām, jaunieši savās skicēs un maketos centušies meklēt dažādus mūsdienīgus risinājumus. Kopīgā ideja ir tā, ka mēs ieviešam tā kā dzīvību pilī, jo drupas ir daudz kur, bet tāda dzīvojam telpa vai dzīvojam pils ir ļoti maz kur. Tur būs gan mākslinieka rezidences iespējams vai vietas, kur palikt tā kā gan elpas, gan arī kafejnīcas, kas ir aizputēt diezgan liels trūkums. Tas ir reāli. Es domāju, ka tagad ir mūsdienās tik daudz finansējuma iespēju piesaistīšanas, ka tas ir, nu, ka tas ir iespējams. Tikai tam vajag, es domāju, ka daļa pats jauniešiem, kas tagad, kas īsmēr ir iniciatori šim visam, ka viņiem pietiek apņēmības un iedvesmas, tā kā tas ir iespējams. Tikai tam vajag idejas un vajag apņēmību, un tas ir iespējams. Kad mēs paši staigājām pa pilsdrupām, mēs redzējām, ka daudz cilvēki, sevišķi vietēji un arī tūristi, kas šeit nāk, ložņā cauri, un viņiem ļoti patīk, tā kā pat tās vietas, kurbūt nav tik viegli tikt, bet viņi tik un tā mēģina, un tas viņiem rada tādu labu atklājumu sajūtu, un tā, tur fočējās. Un tad mēs domājām, kā mēs radītu šo pašu sajūtu, bet droši. Un tad tā pašāds, tā kā nevis meža kaķis, bet pils kaķis, proti trasa, kuras laikā to riet cauri pilī. Originālās konstrukcijas tiek saglabātas un konservētas tādas, kā viņas ir, un tad ir balti ielaidumi, un šajā gadījumā viņiem maketā ir sarkana, lai varētu uztvert, bet realitātē viņi būtu balti. Balti ielaidumi kā taka, kas vijās cauri šīm konstrukcijām un kulpinējas šajā tornī, sniedzot skaistu skatu uz pilsētu. Lūk tā. Tas tā kā tāds panorāmas tornis vai kaut kas tāds, jā? Jā, tas ir sava veida panorāmas tornis, bet varbūt negluži parasts skatu tornis, jo šeit var papildus funkciju, un šeit ir saglabājies vēsturiskais lielais skurstenis, un tad šī konstrukcija, kas ir paša gan viņu balsta, gan arī sniedz unikālu iespēju piekļūt viņam klāt un aplūkot, jo parasti jau skursteņus mēs varam redzēt tikai fotogrāfijās vai kā tā kā viņi nokrituši zemē, bet šajā gadījumā tad tā tomēr unikāla mākslas uzbūvēt labu skursteni, un tad šeit viņš ir aplūkojams tiešām teju pieliekot roku klāt un apstoties, kā viņš ir tapis, un tad viņš ir iekļauts šajā konstrukcijā centrā iekšā. Šāds jaunu cilvēku skatījums par to, ko darīt ar brūkošo pili, ir bijis vajadzīgs jau sen, atzīst viens no iniciatoriem, aizputnieks Jānis Kreitsburgs. Tas ļaus vietējai sabiedrībai, arī pašvaldībai, skaidrāk apzināt savas vēlmes un iespējas. Tam būtu jābūt kā tādam
pieturas punktam, kurš apvieno vairākas funkcijas. Sakarā ar to, ka tā pils atrodas tieši ceļa malās starp Kuldīgu un Liepāju, kas nenoliedzami Kuldīgi ir šobrīd nu, ļoti tāds populārs un pelnīti atzīts galvmērķis turistiem. Un, tā kā mēs paši tur apdzīvojam to pils, mūžu skrogu blakus, esam sākuši apdzīvot, darbojamies, tad mēs redzam, ka ja pa dienu durvis vaļā, tad dienā vismaz 20-30 reizes kāds traucē un kaut ko jautā un interesējās, tad mēs domājam, ka tam būtu jābūt tādai stacijai, kas apvieno dažādas funkcijas, sākot no teiksim, tādas lietas kā brīvdabas estrāde, lai tur varētu rīkot koncerts, tādas lietas kā teiksim, kaut kādas mākslinieku darbnīcas. Ir doma arī par to, ka tas varētu kļūt par reālu, nu, latviski varbūt grūti atrast, jā, spēļu laukumu vai playgroundu restaurātoriem, kur mācoties viņi varētu arī lietas restaurēt. Bija doma arī par kaut kādu sektu, tādu vaļēju neapkurināmu, bet koncertu zālīti, tas varētu būt fórums. Mēs varētu draudzēties ar suitiem, varētu draudzēties ar kuldīdzniekiem, un tas būtu tās krustojums un vieta, kurā varētu nu, radīt dažādas lietas, kas cilvēkiem patīk un liek viņiem tur palikt. Šobrīd ir izstrādātas četras Aizputes pils attīstības vīzijas, kas lieti noderēs nepieciešamā finansējuma meklējumos, lai sapņi beidzot kļūtu par realitāti. Šodien ir sākums tādām dialogam. Man liekas, ka Aizputē būtu labi un jēga radīt tādu savu veidā, tāda arhitektūras politikas vīzija, tas, ko nolem, mainoties politiskām varām, pārmantojās, ka cilvēki dara labās lietas, kas ir iesāktas tālāk. Un šādā aspektā mēs varētu būt partneri, gan no tīri arhitektūras risinājuma viedokļa, gan no ainava arhitektūras risinājuma viedokļa. Un arī nu, arhitekts parasti domā samērā racionāli un ekonomiski. Līdz ar to tad arī pienāktu klāt tā funkcija, tas ideja klāsts, ko tur var darīt, lai tās mājas reāli dzīvot. Jo šodien arī Eiropas naudas izmantojot, vienmēr tiek skatīts, vai tam būs arī kāds ekonomiskais aspekts. Mums jādomā arī šī dimensija. Salga Dreimane, Edvins Svēls, Aizputes televīzija.